Čau šajā foršajā saulainajā dienā. Kā redzat, atkal kaut kas tāds netradicionāls. Šodien šāds grims tiks uzfilmēts, un es domāju, ka varētu būt interesanti gan jums, gan arī pašai man bija ļoti interesanti. Tā kā, ja jums interesē, kā šāds grims ir izveidots, kādi produkti izmantoti, skatieties tālāk. Protams, vienmēr novērtēšu, ja jūs pierakstīsieties manam kanālam, nospiedīsiet like video, dalīsieties ar šo video, jo sharing is caring. Tā kā, paldies jums liels, ka esat ar mani, tā kā skatieties tālāk. Bučas! Sākšu ar to, ka es pirms tam jau uzklājos Sēs Kiehl's Moisturizing Ultra Facial Moisturizer ar SPF 30. Kāpēc ar SPF 30? Tāpēc, ka mūsu platumgrādos gaišām sejām, kā man, ir labi sākt ar vismaz 30 aizsardzības filtru, lai būtu no tā kaut kādi jēga. Tad no saulīte aiz loga ir visur redzama. Tad sākam sargāt savu ādu, lai nebūtu pigmentācijas, lai nebūtu apdagumi un visādi citādi, lai mēs mīlētu savu ādu. Tātad, bāze man ir. Es šodien izmantošu atkal Gosh Foundation Drops tonālos krēmus. Man ir divi toņi, viens gaišāks, viens tumšāks, samiksēšu. Šis sūklītis ir no Avon, un es uzskatu, ka viņš ir fantastisks sūklītis par 5 eiro, ja nemaldos. Līdz ar ko tā kā, jā, jums vēl nav jūsu sūklīša, droši ķeriet ciet Avonā, meklējiet. Es noteikti pasūtīšu vēl. Kā jums ir iesācies pavasars, es ceru, ka jauki. Man ļoti jauki. Nu, ko es te daudz nerunāšu? Klāju tonālo krēmu, gaišo pa T-zonu, tumšo pa ārējām zonām un iekritumiem un aiziet. Tā, kamēr es vēl krāsojos, kā vienmēr uzklāšu lūpu balzāmu. Šis konkrēti ir Douglas. Naturāls līnijas. Viņš ir vegāns, tā kā man ļoti patīk. Ļoti labi mitrina lūpas. Tā, ar Gosh tonālo krēmu es tiku galā, tagad es ņemšu šo te jauno brīnumu. Ķeros klāt MAC concealerim Pro Longwear Tones NC20. Jā, vēl joprojām tas pats. Dozē gan viņš ļoti daudz stingri jāspiež, nedaudz žēl, ka tā, jo bieži vien aiziet ļoti daudz produktu zudībā. Tonālais krēms ir uzklāts, es viņu piepūderēšu ar HD pūderīti no Makeup Forever. Ļoti patīk HD pūderi, ļoti patīk Makeup Forever pūderi, bet man patīk tāpat arī MAC, man tāpat patīk arī Gosh Prep & Prime un Prime & Set, Prep & Prime. Visiem viņiem ir Prime kaut kāds rakstīts un teikts un tā, bet ļoti patīk viegli, viegli, universāli. Darīt kuram, kuram dzīves. Notikumam. Tā. Uz plakstiņas klāju MAC Pro Longwear Soft Ochre Paint Pot, lai man būtu noturībā visas dienas garumā. Ar mani ir tā, es nekad iepriekš neizmēģinu grimus. Es viņus taisu, es iedomājos, kā to varētu izdarīt vai kā tas varētu izskatīties, un es daru. Līdz ar ko? Viss notiek pa īstam. Labi, tā. Es izvēlējos divus zīmuļus. Es ņemšu NYX Milk zīmulīti un klāšu tur, kur es vēlos košās ēnas likt. Un Douglas melno kolu zīmuli es klāšu tur, kur es vēlos tumšās ēnas, un lai ir tumšs. Pirmkārt būs košāk tas viss, otrkārt tas būs vēl noturīgāk, jo ja zīmulīts vēl ir apakšā, tas ļauj tā kā ēnām tur vēl piesūkties klāt forši un aiziet. Tā.
Galvenais viņu plānā kārtiņā, lai viņš nav tur tāds krējuma konsistences uz plakstiņa jums, jo tur tad var savelties viss un sastāties. Un to mums nevajag, vai ne? Tieši tā. Šāds arī varētu būt kreatīvais make-ups. Kur? Nezinu, bet varētu. Šodien labākā draudzene man būs Sleek Acid palete. Acid 570. Nevar atvērt. Aplikātori man nevajag. Koši tonīši. Es izmantošu rozā, violeto, melno, varbūt ar pelēko papludināšu, bet principā bāzīte būs šīta palete. Ļoti patīk Sleek acuēnas, ja izmanto bāzi vai apakšā kaut kādu zimlišu, viņas turās, viņas ir pigmentētas un cena ir vienkārši perfektā, viņas nav dārgas. Izmantošu pirmajā ēnē malo vilzotiņu. Šī te būs ar ļoti garu ciparu kombināciju 4, 6, 9, 5, 6. Šī ir mēlītes tipa acēnotiņa, ar kuru es klāšu rozā ēnas. Spilgtums ir tieši tā kā vajag. No malo vilz man ir tikai vienotiņa. Šī te, viņa ir laba, bet viņa nav neaizvietojama. Un nav tā, ka man tagad būtu jāskrien un jāmeklē, kur ir malo vilzotiņas, jo viņas ir tik superīgas. Bet kalpo viņa lieliski. Ņemšu pludināšanas otiņu. Izmantošu no name otiņu. Būtīgi sakot, jau vairs neatceros. Visdrīzāk tā ir kāda no Crown Brushes vai Royal Langnickel. Tās, ko es vedu no Londonas, kas maksā nieka naudas, bet kalpo gadiem un ļoti labi. Kukū! Pludinām. Tas nav ātri un tas nav mazdarbiņš. Kustinām, taisam rimbulīšus, aplīšus, uz augšu, uz leju. Neraujam nost otu šitā, bet piespiežam un tikai virpinam to šurp un dabūnam superīgu pūciņu. Vai ne? Labais. Tā, tieši to paši jādara arī ar otrāds. Nu ko, ķeramies pie nākamās ēnas. Nākamo ēniņu es izmantošu pēc rozā šo te. Un klāšu viņu tuvāk kaktiņam, kur tumšāks lai ir. Ņemšu kādu stingrāku otiņu. Ok, no sākuma ņemšu mēlītes tipa. Šī ir 8S no Makeup Forever kolekcijas, kura vairs neeksistē. Jo šīs vēl ir naturālās otiņas. Tagad Makeup Forever piedāvā tikai un vienīgi sintētiskās otiņas. Nedrīkst aizmirst par zonu zem acīm. Viņš ar ko arī šeit. Baltais sīmuls. Zem acīm šo te violeto tonīti es klāšu arī ar Makeup Forever otiņu 15S, muciņas tipa, arī no vecās kolekcijas, kuras vairs nav. Līnija zem acīm arī papludinu violeto ar rozānu. Muerte! Es ņemu tagad melno ēniņu, no situ lieko pūderīti un klāju uz melnā zīmuļa. Tagad izmantošu Sigmas E45 Small Blending Brush Tapered ar spicu galu. Spicējais galds ir nolūzis, bet otas superīga. Sigmai labas otas.
Melnais smuki pludinās, iespējams to pelēko nemaz nevajadzēs izmantot. Ņemu atkal pludināšanas otiņu, ar kuru ņem rozā. Un nomīkstinu līnijas ar melno. Nu, ko bāzīti esmu ielikusi, tagad es izmantošu Make Up Forever Star pūderi spilgtu rozā krāsā. Šis bija 951. Numuriņš. Un ar viņu ir jābūt uzmanīgi. Viņš birst, viņš jēdās un viņš ir ļoti pigmentēts. Nē, es viņu ņemu uz tās pašas kūkainās otiņas, uz kuras rozā bija. Un iespiežu plakstiņā. Nedaudz iespiežu arī zem acis. Tātad nākamais solīts ir glitteri un Inglot Duralines. Tātad es paņemšu nedaudz glitteru, samiksējušu ar Duraline un klāšu tur, kur man ir melnā sēna. Mākoņēna diena gaisma mainās vienkārši pa sekundē. Tātad izmantošu Royal un Langnickel Silk Pro otiņu Pointed Liner C485, lai izmantotu šo te uzliktu Duralinu ar glitteriem. Kur es biju sajaukusi glitters ar Duralinu. Tagad ņemšu atkal Make Up Forever 18. Otiņu, kas ir slīpa šāda te. Šāda slīpa. Ņemu balto slīkēnu un klāju zem uzacis. Tātad ņemu melno ēniņu. Akcentēju arī apakšējo skropstu līniju. Un ar muciņu izpludināšu. Iekšējo kaktiņas patīrīšu ar vecu skociņu, jo es šeit tiku balto. Un gaišs jau te pat nemaz nav vairāk. Tā, iekšējā kaktiņā izmantošu Make Up Forever Star pūderi toni 241. Ņemu tīru otiņu, atkal mēlītes tipa, šoreiz atkal nav vārda, nē, bet nosaukuma. Nākamais posms, lai šis viss izskatītos kaut cik interesanti un nesājami šodien, es izmantošu Allure apjoma skropstiņas, 101. Numuriņu un lipināšu tās klāt. Nu ko, skropstas ir un skats arī ir. Līdz ar ko, skropstas pieliktās dod daudz, jebkurā grimā. Apakšējās skropstas es krāsoju ar jauno Douglas skropstu tušu Kiss and Curl. Un pirms es sāku viņu lietot, es vēl tā pie sevis nodomu. Nu nevar būt, ka beidzot man būs kaut kāds skropstu tušu, kas man tiešām ļoti patīk. Jep! Tiešām, tā ir Douglas skropstu tuša, un es jau biju apsvērus domu, ka varbūt jānopērk Lancome un tā, un kaut kas tāds atkal. Bišķiņi jāpatērējās naudiņu un jāpaņem kaut kas, kas tiešām vienmēr debojas, bet reku viņi ir. Ja jau glitteri, te glitteri. Izmantošu vēl šādu te violetus glitteri, kas ir iegādāti visdrīzāk Drogas vai Rimi, un klāšu viņus zem apakšējās skropstu līnijas. Lai es nesabojātu visu grimu, es izmantošu salvetīti, piespiedīšu zem acīm, lai ja birst, tad lai birst uz salvetes. Šis noteikti varētu būt pozitīvus vai vēl kaut kāda holī krāsu festivāla perfektais make-ups. Lai pabeigtu pavisam koptēlu acīm, tad es izmantošu vēl melno zīmulīti un ievilkšu viņu iekšējā skropstu līnijā. Nu ko, tagad bronzeri, izgaismotāji,
vaigu sārtums, lūpas un mēs esam gatavi doties uz pasākumu. To visu es darīšu ļoti, ļoti ātri, gluži kā ikdienā. Izmantošu kolistāru izgaismojošo paletīti tādu, strobing look un ņemšu tā kā gaišāko. Kiko Milano, vaigu sārtums, soft touch blush, 111. Numuriņš. Izskatās viņš vēsi rozā tāds. Ej! Turpinam. MAC Give Me Sun, mans mīļākais bronzeris. Esmu beidzot atvērusi jaunu, tikko pilnīgi svaigu iepakojumu. Pavisam, pavisam, vakardien pirmo reizi izmantoju. Un vēl es izmantošu Darkest Deepest no MAC. Tāds pats tik tumšs. Un vēl nedaudz MAC Matte Bronze. Šis arī iet uz beigām un šis man arī ļoti, ļoti patīk. Šis arī noteikti būs atkārtots pirkums. Man šķiet, ka es neesmu iepirkusi tādu vēl jaunu. Nē, izrādās jau ir arī jauns. Tāda pati kastīte. Hello! Ļoti labs modelēšanai. Lūpām izmantošu Gauche lūpu zīmulīti. Toni Angel Kiss 06. Tikai jānosina. Nu ko, grims ir gatavs, es esmu gatava doties piedzīvojumos uz koncertu, uz ballīti un principā es dotos uz darbu. Ceru, ka jums patika, ceru, ka es jūs iedvesmoju, ceru, ka bija jautri, interesanti un kā vienmēr komentāros varat pievienot, kādus grimus jūs vairāk gribat redzēt šādus kreatīvus, vai tomēr praktiskākus, kas ikdienā būtu piemērotāki, vai kaut ko par otiņām, par kosmētiku. Jautājiet man un man būs vieglāk izdomāt, ko jums uzfilmēt. Tā kā, foršu dienu! Čau!